Amerikas armijas pārtiku esmu degustējis, Krievijas armijas pārtiku esmu degustējis. Bet ar Latvijas armijas pārtiku, jeb kā viņi sauc uzturdevu, es neesmu mēģinājis. Bet ar mani sazinājās skatītājs un teica, ka var man iedot Latvijas armijas uzturdevu numuru 7. Tad nu lūk, šodien pagaršosim, kā tad garšo sausā uzturdeva numuru 7, jeb field ration number 7. Nu ko, kas tur mums iekšā ir? Zirņu biezenes ar kūpinātu cūgaļas krūtiņu, 250 grami, rūpmaize, 100 grami, šokolāde, aprikoži ievārījums, rozīnes, šķīsošā kafija, melnā tēja, cukurs, košļējamā gumija, sērgociņi, mitrā salvete, vienreizējā lietošanas karote, iepakojuma aiztaisītājs, gumija ķipa, jā, ok, tur rakstīts gumija, un sausais spirts ar metāla uzsildīšanas virsmu. Nu, to mēs laikam dzīvoklī vairs nemēģināsim, vairs nē, tie, kur atcerās Krievijas pārtikā, es mēģināju to, sildāmo elementu šoreiz vairs nemēģināsim, jo nu, bet nu, skatāmies, kas ir iekšā. Tā, re, kur rūpmaizīt. Konzerve, tur droši vien tie zirņi. Tā kā bišķīt tā kā sapojājies tā, upeņu ievārījums. Un man ir medus, ne, aprikošu džems. Rīsu putra ar āboliem. Ļoti labi, tā, re, kur maizīte. Rūdzu rūpmaize. Rūdzu mildi 65%, ūdens, cukurs, rūdzu iesals, sals, kviešu klies, ok, 100 gram maizīt. Safety matches, un rekordas sild elements ar sauso spiritu, vai ne? Šitā ir droška šokolāde, jā, šokolādīte. Aprikožu ievārījums, upeņu ievārījums, kas man jau laikam ir sabojājies. Tad ir rozīnes. Un pats pēdējais mums ir, nu, re, kur kafija, salvetes, karote, cukurs, divi cukuri, tad 40 gram kopā. Power gum, kožļena, salvetes, tēja, Nescafe. Forši, ka Nescafe sponsorē Latvijas armiju. Nu, ar ko tam mēs sāksim? Mēs varētu sākt, es nezinu, nu, ko parasti... Nu, sāk ar otro vai ar pirmo. Nu, es nezinu, sāksim ar zirņu biezeni ar kūpinātu cūgaļas krūtiņu. Smaržo labi īstenībā. Kā es dzirdēju, ja, kā man stāstīja tas cilvēks, viņš teica, ka šitie varianti mainās gan arī katru gadu. Latvijas universitāte izstrādā jaunas receptes. Upgrade, teiksim tā, šo ēdienu, un nu jau šitas ir, es nezinu, kurš variants, bet katrā ziņā attīstība nestāv uz vietas, un katru gadu gan arī izvai tiek piedāvāts kaut kas uzlabots, kaut kas jauns, un zirnu biezenes ar kūpinātu cūgaļas krūtiņu, tas ir viņa izstrādājums. Es droši vien likšu mikroviņu krāsnī, bet nu, tas nebūs tā kā Krievu, ja, armijā, ka es ieliku ar visu skārdu bunžu, ja, liksim šķīvi. Tā, šķīvis, pie vienu krūzu paņem, gan jau noderēs saimniecībā. Jau, bet izstās ļoti garšī. Tā, liksim sildīties mikroviņu krāsnī. Katrā ziņā nebūs jums vairāk nekāda prieka, ka man tur kaut kas sprakšķē aizmugurē un... Jā, to jūs neredzēsiet. Tā! Nu, un kamēr, nu, kas tad pa nekārtību? Kamēr tad tur taisās tas ēdiens, mēs varētu uztaisīt rīsu putra ar āboliem. Nu, rīsi 66%, milti 17%, cukurs, sausais piens. Nu, un kā viņu pagatavot? Šeit ir 379 kalorijas. Apskatīsimies lietošanas instrukciju rīsu putrai. Bet, nu, forši, ka viņi te ir aprakstījuši, kas ir jādara, jo ne amerikāņi, ne krievi, man liekas, krievi varbūt bija, bet, nu, amerikāņi tiešām nebija instrukcija, kā to lietot, nu, un tas arī tā kā nezinītas tur ņēmos, bet, nu, redz, mēs varam pasīties rīsu putrai. Izberi pasiņu sastāvu bļodā, apliet ar verdošu ūdeni, samaisīt un atstāt uz 5 minūtēm. To mēs arī izdarīsim. Tā, paņem caurspīdīgu
bļoda, lai visi redzētu, kā tas izskatās. Nu, šitam gan ir tāda ļoti ķīmiska piegarša. Atvērsim maizīti no vakuma iepakojuma. Un tad tulīt būs mums foršs vakarings. Bet tā īstenībā ir interesanta maize. Viņi ir... Es nezinu, kā lai to nosauc. Viņi ir lipīga. Viņi smaržo kā kvass. Diezgan... Bet viņi ir tāda, jūs redzat, viņi tāda spīdīga, tāda lipīga, kaut, nu, jocīga. Vienmēr sakot, ļoti jocīga maize. Pacīšos derīgumu termiņu. Nā, vēl ir derīgumu termiņš. Ļoti dīvaini. Bet... Popings gatavs. Izstās diezgan ok. Un smaržo, un patiesībā smaržo ļoti labi. Smaržo ļoti labi, par tik labi, ka es esmu gatavs visu apēst. Labu aptīt. Labu aptīt visiem latviešiem, kuri nav armijā. Labu aptīt visiem arī armijas cilvēkiem. Jūs jau, protams, droši vien pa mani ierēcat tagad, ja? Bet priekā. Ziniet, garšīgākais armijas ēdiens, ko es mēdzu. Krieviem varbūt bija kaut kas ļoti līdzīgs, ļoti tuvs, jo arī nu, nav noslēpums, ja, ka krievi mums blakām tagad geogrāfiski atrodas. Bet šis viennozīmīgi pats labākais, pats garšīgākais, ko es no armijas ēdiena es mēdzu. Amerikāņi vispār nestāv blakus. Amerikāņiem viss tik ķīmisks, tik samākslots. Bet nu šis ir, nu šis tiešām ir kaut kas tāds, ko varētu labprāt, ja, katru dienu varētu ēst. Apliesim rīsus, pagaršosim arī putru pie vienu. Es ļoti ceru, ka es neielēju pa daudz, jo nav nejausmas. Alisa atnāca pagaršo. Tā, pietu pieslēju redzētāju. Konzervi, ne? Mēs man pat varētu, ne? Kāds zirņi? Ļoti garšīgi. Kas tas tāds? Kas tā pamāja? Šis nav jānoņem nost? Ko? Viņi dīvaini, vai ne? Viņi ļoti, bet termiņš nav beidzies. Viņa smaržo kā kvass. Bet, nu, rupmājas arī apmēram tā arī smaržo, bet viņa tā kā slapja ir, es nesaprotu, viņa tāda spīdīga ļoti. Tā, katrā ziņā es tikko pastījos, ka šitos zirnus, zirņu biezenis ar kūpinātu cūgaļas krūtiņu, ražo saldus gaļas kombinātus, tā kā visiem saldus iedzīvotājiem, visiem, kur tur strādā tajā kombinātā, respekt, jums ir sanācis ļoti garšīgs produkts. Un jūs varētu ierakstīt apakšā komentāros, kur to varētu tā kā parasti cilvēku nopirkt. Ja tas būtu, nu, interesanti, jā. Izstās, ka varbūt vēl bišķīt jāiesūcās, vai arī es esmu par daudz... Vai es arī par daudz ielēju, to mēs izgriezīsim, to neviens neredzēs. Man liekas, ka šis varētu būt vienā jēdienā reizē. Tā, šitā varētu rozīnas. Un moš arī zapte, jā, kā domā? Došain. Jo, kur to zapti citur varētu likt? Nē, rozīmes, ka daudz tu ilgi. Bet īstenībā nav tik traki paskaties. Ir tīri ok. Tā, šokolāde. Tā ar mums ir šokolāde rūta. Šokolāde rūta, kas to ražo? Lietuva ražo. Mūsu brāļi kaimiņi ir lietuvieši. Tā kā... Labi, šokolāde. Parasti. Klasiska. Tu gribi, ja? Bet ļoti labi. Nu, kādā ziņā tur, nu, var jūs, ka viņi ir
normāli, ka viņi nav ne pa saldu. Nu, viņi acīm redzot piemēram šokolādu arī nav rūkta. Bet ir pienācis laiks mūsu putrē. Man amut netīr. Mūsu putrē, kas izstās īstenībā gandrīz labi. Tā esi šitādi? Ziniet, ar putru ir interesanti. Ja zirņu biezeņu konzerve bija ok, un tur nebija nekādas piegaršas, nu, rūpnieciskas, tās ķīmiskas piegaršas, tad šeit ir jūtams nedaudz garšā tas, ko varēja sasmaržot. Nedaudz tāda ķīmiska smarža bija, tāda bišķi, un arī tā piegarša arī ir tāda, nu, nepārāk, teiksim tā. Nu, tas ir diezgan pretīgi. Jā, smird arī. Tie ir īsi vispār? Jā. Bet viņi tādi apstrādāt, ne? Reāli kaut kāda ķīmija. Kaut kāda dīvaina, jā. Jā, ļoti dīvaina. Tāpēc par šo paldies, bet mēs atsakamies. Es nezinu, jāpastāst, kas tur iekšā. Nu, te nav nekāda ķīmiski elementi uzrakstīt. Nu, principā, tas arī viss, kas no Latvijas ēdiena. Bet, man liekas, tas vienā ēdiena reizē. Tu paēd, vai arī nē? Nu, nevar. Jo tu nevarēs zirņus ar rīsu putru. Es domāju, tas vienkārši kā saldais domāt. Šis ir saldais un šis tā kā pamatēdiens, ja? Es nezinu, varbūt, nu, 100 punkti kāds no armijas Latvijas man skatās. Jūs varētu uzrakstīt, kā tas viss ir, bet... Bet, principā, tas arī viss, nu, rekordi. Es iedomu, tas cilvēks tiešām to ēd. Nu, ēd, ēd, kas viņam atliek. Nu, viņš teica, ka šito man varēja iedot ne jau tāpēc, ka viņiem tur dala pa labu, pa kreisi, bet viņš teica, ka man varēja iedot tāpēc, ka visu nevar apēst. Un tad arī kaut kas paliek pāri, jo tu visu vienā reizē neapēdi. Tu, piemēram, no rīta brokastīs apēdi putru, bet šitas paliek. Un tad tu pusdienās apēdi šito, un tad tev viena paka paliek pāri. Nu, un tad to pakodot tā kā man, apmēram. Tāpēc arī tā ir. Bet tas arī bija viss. Tev vairs nekā nav noteikti cukurs, mitrās salvetes, tēja un neskafē. Un lifto. Nu, no šitās es esmu tikai tos zirņus un šokolādu. Nu, ko, draugi, tas arī bija viss šajā sērijā. Paldies skatītājiem par to, kad nosponsorēju šo raidījumu, ka iedevu pagaršot. Uzrakstiet apakšā jūsu komentārs, ko jūs, vai jūs esat garšojuši, kā jums garšo, kurā porcija, kurš variants būtu visgaršīgākais, tātad šis ir 7. Un ja jums ir vēl kaut kur aizķērušies kādu citu variantu, ko man varētu iedot nogaršot, tas būtu ļoti priecīgs. Rakstiet man cilvēks ar kamera@gmail.com, kā arī linka uz iepriekšējiem armijas ēdienu testiem ir aprakstā. Droši ejiet, paskatieties, tiksimies kādā no citiem maniem video. Čau! Un like nospēdēt, obligāti like nospēdēt un abonēt. Nu, bet tas jau pats par sev. Čau!